Latvijā ļoti nozīmīgi ir jautājumi, kas ir saistīti ar bērnu, kas cieši no seksuālās vardarbības vai seksuālās eksploatācijas jautājumi. Un šai ziņā Latvija piešķir ļoti lielu nozīmi šādai dienai, kā tā tiek atzīmēta Eiropā 18. novembrī. Taču Latvija 18. novembrī svin tās neatkarības proklamēšanas dienu, tāpēc diena, kad īpaši tiek uzrunāta sabiedrība par bērnu aizsardzību no vardarbības, it īpaši no seksuālās vardarbības, ir 23. novembris. Šai saistībā arī Latvijā tiek rīkotas vairāki svarīgi pasākumi, vienotrai sekojoši divas konferences, viena no tām 23. novembrī rīkot nevalstiskā organizācija Dardedze, ar uzsvaru uz tieši vardarbībā cietušu bērnu aizsardzību, kas ir cietuši no seksuālas vardarbības noziedzīgiem nodarījumiem. Savukārt 24. novembrī Labklājības ministrija sadarbībā ar Iekšlietu ministriju rīko konferenci, kas ir vērsta pret vardarbības novēršanu un vardarbības mazināšanu. Tāpat ir jāpiebilst, ka šai laikā arī bērnu uzticības tālrunis 116 111 rīko kampaņu Neesi vienaldzīgs attiecībā uz klusēšanu, neklusē, jo bieži vien vardarbības upuri, tīpaši seksuālās vardarbības upuri, izvēlās nestāstīt un noliegt šo jautājumu, tāpēc bērniem ir nepieciešams iedrošināt viņus uzticēties un stāstīt, lai šie noziedzīgie nodarījumi nepaliktu nesodīti. Virkne citas svarīgas aktivitātes sabiedrības izglītošanai un sabiedrības izpratnes veidošanai par to, cik ļoti svarīgi ir novērst, nepieļaut šādu noziedzīgu nodarījumu iestāšanos, tiek Latvijā rīkot pastāvīgi, jo īpaši ņemot vērā šīs novembra dienas nozīmīgumu, uzmanību tiek pievērsta ļoti daudzām aktivitātēm.